Vēl palaid. Tas smuka paralēli ir. Nu, viņš diezgan visu laiku tā. Te bišķi ņauk, bet diezgan paralēli. Jā. Viņš tā. Zini, ka tu reiki paralēli un gar šeien tad labāk ir pietāk. Tā kā lai zini, ka tomēr lai tev nenosīja. Profilakse. Profilakse tieši tā. Stīvas pranda. Diezgan tāda ar lieliem spiedieniem un diezgan lielā vibrācijām, diezgan ātras kakls. Paliek stīvs un bieži vien sāk sāpēt, galva sāk sāpēt, cik šie muskuļi savilka. Visi galvā, jāsakārt ar galvu, tad vispārējais aizies. Šodien atbraucām uz Austrijas pilsētņu Heligenblutu. Tas ir netālu no Austrijas augstākās virsotas Grožlaknežas. Te viņi var kaut ko redzēt, te augšā. Un šodien mums bija treniņš kopā ar manu treneru Pīteru Prodingeru, kurš ir austrietis un ļoti labs treniņš, ļoti silts gan. Un pamīgs sniegs arī bija, pēc treniem mēs salam un dabūju ļoti labu sajūtu. Treneris bija priecīgs un apmierināts. Un šeit pavadīsim vēl vienu dienu un tad pārbrauksim tālāk jau uz Itāliju.